Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd gan sporta aktualitātes un dāmas turpinās Uģis, bet par rallija krosu jārunā, jo mūsu kolēģis ir devies jau pie Latvijas televīzijas. Rūcinās. Jā, kā maziem bērniem prasa, kā skan mašīna, brum, nu tad lai Uģis pastāst par to, kā tad skanēs tās mašīnas šeit nedēļas nogalē. Sveiks, Uģi, vārds tev! Jā, paldies, kolēģi. Jā, mēs tūlīt rūcināsim, bet mums vispirms ir jānoskaidro, ka tikpat brīnišķīgā laikā, kā šodien rīt sāksies rallycrossa sezona, Biķerniekos kādas klases sagaidāmas, starp citu kādas problēmas un kādi prieki, jo tādi arī aspekti mēs uzzināsim tūlīt pat un pēc tam jau arī kāpsim sporta auto. Jānis Bergsmann blakām. Sveiks, Jāni! Labrīt. Labrīt, nu tā rīt sākās. Visi nocietušies, benzīna galvas naktīs skrūvējuši. Parasti sākās kaut kāds jūnijs, jūlijs, ja nemaldos. Un tagad mājas. Nu, pēdējos divus gadus ir jūlijs ar šiem apstākļiem, bet, nu, kā saka, mums apstākļi ir pārsteiguši nesagatavotas. Mēs varam sākt kā ierast pirms tam maija sākumā. Protams, kad tas veido kaut kādas problēmas, arī globālās piegājušas ķēdes kaut kādas problēmas redz sportistiem, vērtējas nav, bet lielākā daļa ir sataisījusies, daži gan ir atkrituši daļa tehniskām lietām, kas nav atnākušas. Bet man liekas, ka viss super sastāvs būs brīnišķīgs un būs beig labi. Starp citu par sastāvu, zin kā daudz saka krīze, tās pašas detaļas, iespējams kādam finansiālā krīze, kāds kaut ko uzmanās, varbūt kaut kur citur naudu ieguldīt un netērēties, bet es sapratu, ka nu, tas dalībnieks skaits pat ir audzis, jo mēs esam tā kā ņemuši lietuviešus. Jā, mums no šī gada ir jaunums, mēs esam apvienojušies Latvijas Lietuvas čempionāts, mums ir arī šogad jauns sacensību formāts, un es domāju, ka tas viss kopā rada apstākļus, ka mēs varam atkal turpināt augt, kas mums tikai priecē, un ir dalībnieku rekordi gan BMW klasē, kur ir 19 mašīnas, tas ir vienkārši kosmos, un super 2000 ir ļoti daudz dalībnieku, superkārt daudz, super 1600, tur mums ir principā pusa klases sastāda Eiropas čempionāta dalībnieku, un Eiropas mašīnas jaunākās paudzes, tā kā būs ko skatīties visās klasēs. Paklau vīrietim iedot benzīnu, sievietē iedot benzīnu, un tas viss notiek arī. A, kāda tā tendence ir uz tām labākām klasēm pāriet vai otrādi, tomēr bišu uz ekonomiskajām? Šobrīd, ja mēs skatāmies, lai cik dīvaini tas neliktos, tieši ekonomiskā klasa Lada RX mums ir nedaudz samazinājušies dalībnieku skaits. 10 dalībnieki ierasto 15-18 vietā, bet savukārt tādas nedaudz dārgākas klases, un tā, es teiktu, ka vidusmēra klases, tās ir augušas, un kā es jau minēju, tad ir super 2000 dalībnieku rekords, un BMW ir dalībnieku rekords, un dosim virsū. Behas lidos. Bet vai runājam par ladām, vai nav tā, ka šobrīd tieši ladām ir visgrūtāk dabūt detaļas? Es domāju, ka ladām mums vēl pietika gadiem pieciem detaļas uz vietas lokālajā mērogā, bet nu, grūti pateikt, kur ir tas iemesls. Tie iemesli dažādi apzināja arī visi sportistis, bet es domāju, ka arī 10 labākās ladas būs uz startu, un tur arī viss būs kārtībā. Laiks brīnišķīgs, un laiks no slūtīna, viss tur būs superīgi. Jā, tu minēji to, ka būs jauns formāts, mazliet ieskicē. Jā, mēs esam pieņēmuši lēmumu pagājušajā gadā pēc sezonas pamainīt formātu. Lai būtu skatītājiem sportistam daudz interesantāk, mums būs vairāk mašīnas trasē. Kvalifikācijās mēs brauksim 6 mašīnas, tas ir pirmajā rindā stāv 3, otrajā rindā arī 3 mašīnas, un tad mums būs ierasto pusfināla vietā būs pēdējās iespējas brauciens. Tur tiek, respektīvi, pēc 3 kvalifikācijām top 6 aiziet uz fināla gaida finālu, un no 7. Līdz 15. Vietai 9 mašīnas, 3 rindās, brauc pēdējās iespējas braucienu, īsu braucienu, 4 apļi. To be or not to be, un top 3 tiek uz fināla pēdējo rindu, un arī finālā mēs braucam 9 mašīnas ierasto 6 vietā, un pirmais līkums būs fantastisks. Okay. Lai izdodās, lai labs laiks, bet manuprāt, mums ir laiks ir vēl kādam pārsteigumam. Tā ir viņa, tā ir čempione. Dāmas un kungi, jūs uzmanībai Maija Stakene. Uj. Oh, wow! Nu, man prieks satikt tevi, čempione. Oh, prieks. Maija, labrīt. Labrīt. Maija, es atceros, ka 2020. Gadā, kad tu pirmoreiz kļuvi par čempioni, tad Raimondam Gekšam teica, man ir divas vēlēšanās. Nokārtot autovadīt tiesības, lai es varētu braukt satiksmē. Mm-hmm. To es saprotu, vēl neesi izdarījusi. Apzīt treni Nitišu.
Nu, Reinim tiešām respekts, es nedomāju, to sliktā nozīmē. Bet, protams, tiesības ļoti vēlos dabūt. Es dabūju arī baltās tiesības, nu, jeb mācību atļauju. Un arī ar saviem vecākiem ļoti bieži brauc pa ielu un arī jau to apgūsta. Bet, nu, Reinim tiešām es vēl neesmu apdzinusi. Kaut es vēl nezinu, ar crosskartiem daudz neesmu braukusi. Ok, paldies tev liels. Tu gaidi jauno sezonu savos 16 gados par kārtējo čempionu titulu cīnīsies. Ar kādām ilgām un gaidām tevi rītdiena? Nu, mēs esam ļoti gatavojušies sezonai. Īstenībā mums ļoti ārprāts nenormāls notiek mūsu garāžā. Pasūtītā ātrumkārba novembrī atnāk šodien, nu drīzāk aizvakar, un rīt ir sacensības. Un mums šogad ir lielisks jauns sponsors Sensone Auto, kas ir vietējā auto detaļu tirdzniecības kompānija, kur lieliski cīnās ar poļu un skandināvu konkurenci, un viņi jau agrāk sponsorēja autokrosu, un šodien mēs ieviesām viņus šajā te lielajā rallycross pasaulē. Fēni tev vismaz detaļas pa blatu un ātrāk. Nu, višķiņā. Kā tu pati jūties divu gadu kopš, tu esi kļūst par čempioni? Tomēr divu gadu tas ir daudz priekš jaunkundas un tev ir tāds savādāks sajūta, kaut vai pilotējot auto? Nu, pirmais gads pagājušais, kad es tā kā nedabūju to čempionu titulu, tas, protams, bija ļoti sarežģīti un grūti mentāli, tāpēc, kad tu dabūji to pirmo gadu un tu zemāk tā kā nevar kristies. Bet, Tas viss deva man ļoti labu tādu mācību, kad šogad es vienkārši izbaudīšu, kad es braucu, un es nedomāšu tik ļoti par to čempionu titulu, un es cīnīšos, loģiski, es darīšu visu, ko es varēšu, bet es vairāk to izbaudīšu, un ar mazāku stresu cerams. Kā pret to attiecās tavs skolas biedri? Viņi nāks rīt skatīties, tad turēs par tevi īkši. Nu, es esmu vai skatīties, bet ja jūs skatāties un esat mani skolas biedri, jūs esat laipni uzlūkt. Bet, nu, jā, daudzi mani skolas biedri zina par to. Es arī tur taisīju kaut kādas prezentācijas un arī stāstīju saviem skolas biedriem par to. Un ļoti daudz atbalsta, ļoti bija daudz tādu priecīgu emociju un ļoti forši atbalsta noteikti. Labi, lai tev piepildās šī gada mērķis, bet tālajošāk tavas domas, ko tu varētu darīt rallycross lauciņā, sporta automobīļu lauciņā? Nu, noteikti gribētos visu pēc kārtas un vēl vairāk. Nu, mēs gribētu iet uz kādām Eiropas čempionātu vai varbūt pasaules čempionātu. Nu, tas, protams, ir ļoti tāla nākotnē, kaut kad, kad mēs trenēsimies, varbūt pamēģināt kādu polijas čempionātu, jo viņš ir ļoti tāds apjomīgs un liels un ļoti liela konkurence. Bet, principā, laikam paliekam pie salona automašīnām, varbūt vēl viss pamainīsies 10 reizes. Tur varbūt kartingu uzbrauksim pāris sacensības vai varbūt ar kādiem crosskartiem. Bet, nu, kamēr tagad esam ieguldījuši tur līdzekļus, tagad kāds pāris gadus noteikti ir jāpabrauc šo mašīnu. Kāda ir tā sajūta? Tev dzīslās vairāk asins vai benzīns? Nu, motors te. Motors, bet asinis, varbūt te ir sirds un tomēr benzīns. Nu, tā, nesaprotu.